Noteikti, noteikti. Es uzskatu, ka trīs punkti ir svarīgākais no šīs spēles. Dabūjam ātro golu. Cerams, ka tas moments mūs drusku uzpurināja. Ja, un sapratām, ka jāuzvar. Jāuzvar, jāiesit tie momenti, jo viņi būs. Gan man moments bija labs, es neiesit. Ja, gan mūsu uzbrukošai grupai bija momenti. Tā kā, nu, galvenais trīs punkti. Tagad brīvdienas. Dabūsim tās emocijas mājās pie ģimenēm un gatavosimies jau nākamai spēlei. Skaidrs, ka nepatīkamas emocijas palika, kaut bija laba spēle, bet tālāk mēs netikām, diemžēl. Bet saprotam, ka profesionāli esam un katrai spēlei nākamai jābūt gataviem. Un pa šito spēle arī dod trīs punktus un es uzskatu, ka katrai spēlei jāgatavojas profesionāli. Un ļoti labi, ka mēs šodien izpildījām uzdevumu, paņemam trīs punktus. Kāda spēle bija, mēs to analizēsim un aizmirsīsim.